kad mēs pastaigājamies pa ikdienu, man prasmīgi jāizliekas, ka iespējams apvienot politisko situāciju pasaulē ar Dievu un pavasara saules kleitas zvārgulīšiem, kur skan tepat pie mums kājām. Par pirmo es vispār neko nezinu. Vien nāvi čukst ausī, ko nesaprotamu, tāpēc es tikai māju ar galvu, sajā veidojot viszinīgu grimasi. Ja runa par otro, varu stāstīt ļoti daudz. Un ilgi nepasakot gandrīz nevienu skaidru domu, jūtot, viņš pat vēl piepalīdzētu, ja tam būtu kāda jēga sarunā tieši ar tevi. Par trešo. Es miņājos uz vietas, speciāli ar purngaliem skarot tos zvārguļus, lai radītu skaņu kompozīciju, kas likti tev aizmirst abas iepriekšējās tēmas. Īpaši to savīšanos tavuprāt nakts vētrai nesaraujamā auklā. Gaidot nakti, tu aizmirsti, cik viegli var pārtrūkt diena, cik viegli pazaudēt. Un nekad vairs neatrast nevienu vārdu. Un galv galā, cik viegli paskatīties uz manu pusi un ieraudzīt vairs tikai tukšu no manis atkaulotu ainavu.